Re, viss ēters ir te! Labs atgādinājums agresoram par NATO valstu neaizskaramību un slimi murgi, kam nav sakara ar realitāti. Tik pretēji Latvijas sabiedrībā vērtēta Latvijas televīzijas vakar demonstrētā Britu sabiedriskās raidsabiedrības BBC filma, kurā atainots Krievijas iebrukums Latvijā ar līdzīgiem paņēmieniem kā Austrumukrainā atšķeļot Latgali. Kā filma uztverta Latgalē un citviet Latvijas sabiedrībā skaidroja Kārlis Roķis. Diskusijas par BBC filmu Trešā pasaules kara komandu centrā sociālajos tīklos bija gan pirms tās izrādīšanas, gan pēc. Uzreiz bija jūtams, ka skatītāji sadalījušās divās grupās. Tie, kur uzskata, ka filma ir spēcīgs signāls Krievijai, kamēr otri neslēpjas sašutumu par šādu scenāriju izvēli. BBC atspoguļojumā Ukrainas scenārijs NATO dalību valstī. Līdz šim šķita, ka Rietumi netic Krievijas lomai Ukrainā. Filma ir pierādījums par pretējo – cieti. BBC filma pavirši pārceļ Ukrainu uz Latgali, filma par NATO piekto pantu, kas būtu, ja būtu, bet pasauli ir trausla un lielas spēles ir bīstamas. BBC filma ir par viņiem, un filma ir atbilde. 2 miljonu dēļ nav jēgas apdraudēt Angliju. Nu, piektais pants jau praksē pārbaudīts nav. Provokācija. Esmu dzimis Latgalē, sieva man no Latgales, rada man Latgalē. BBC filma man neaizskar. Filma Rietumu auditorijai, kā atgādinājums par piekto pantu. Izdomātā sižeta galvenie notikumi risinājās Daugavpilī, kurā varu bija pārņēmuši Krievijas atbalstīties separātisti. Emocijas pēc tās noskatīšanās uz Daugavpils universitāti devās noskaidrot kolēģi no LTV 7 raidījuma Ļišana Eģela. Katrai situācijai atspoguļotā ir jābūt kaut kādam pamatam, un mēs varam tikai domāt, cik niecīgs ir pamatojums šai filmai. Jā, mūsu Daugavpilī ir daudz krievvalodīgo, bet mums nav šāda konflikta un pie mums arī nav separātistu kā tādu. Un es uzskatu, ka šī realitāte atspoguļotā ir tālu no iespējamās realitātes, kad var notikt Daugavpilī. Daudzi grib domāt, ka mēs sevi uzskatām kā no pārējiem atšķirīgus cilvēkus, tomēr mēs tā nejūtamies. Un mēs neaugstam atdalīties no pārējās Latvijas. Nogalināt savus kaimiņus, sagrābt varu. Nē, nav mūsos separātiska noskaņojuma, nav tāda. Par to, ka Krievija Latgalē varētu īstenot Krīmas aneksijas scenāriju vai sākt konfliktu līdzīgi kā Austrumukrainā, šobrīd šaubās arī Glasgows universitātes pētnieks Hamons Českins, kurš pats iepriekš vairāk nekā gadu dzīvojis Daugavpilī pētot krievvalodīgo integrāciju Latvijas sabiedrībā. BBC izvēle atainot Krievijas iebrukumu Latgalē, viņš raksturo kā visvienkāršāko izvēlēto scenāriju. Daugavpili. Viņi vienkārši ieskatījās kartē, uzzināja, ka tur dzīvo daudz krievu un izdomāja, ka tas Putinam būs nākamais karstais punkts. Cilvēki pie mums Lielbritānijā absolūti neko nezina par Latviju, kur nu vēl Daugavpili. Pētījumu par Latvijas krievvalodīgo iedzīvotāju identitātes jautājumiem Českins apkopojas grāmatā. Viņš ir pārliecināts, ka vietējie krievi jūtas daudz piederīgāk Latvijai nekā Krievijai, un pat ja kāds no tiem valkā Georga lentīti, tas automātiski nenozīmē, ka viņš atbalsta Krievijas prezidenta Vladimira Putina politiku. Kārlis Roķis, Latvijas televīzija.